Sinepju graudiņš – vārds katrai dienai. Bēdas ir tikai īslaicīgas. Šodienas raksturvieta. Jo mūsu bēdas, kas ir īsas un vieglas, mums padara neizsakot lielu, mūžīgu un pastāvīgu godību. Mums, kas neņemam vērā to, kas redzams, bet to, kas nav redzams. Jo kas redzams, tas ir laicīgs, bet kas nav redzams, tas ir mūžīgs. 2. Korintiešiem 4. nodaļa, 17. līdz 18. pants. Glika bībele. Šodienas pārdomas. Dzīvojot šajā grēkā kritušā pasaulē, mēs gribot negribot saskaramies ar bēdām un reizēm tās šķiet nepanesamas. Tieši tāpēc, lai mēs saglabātu pareizo perspektīvu, Pāvils mums atgādina, kad salīdzinot ar mūžību, šodien notiekošais ir ne tikai īslaicīgs un viegls, bet arī tiks neizmērojami dāsni kompensēts, kad nonāksim mūsu mīlošā debesu Tēva valstībā. Ja šodien piedzīvo grūtus laikus, saglabā fokusu uz savu glābēju, Jēzu Kristu. Viņš mums visiem saka: nāciet šurp pie manis, visi, kas esat bēdīgi un grūtsirdīgi. Es jūs gribu atvieglināt. Ņemiet uz sevi manu jūgu, mācieties no manis, jo es esmu lēnprātīgs un no sirds pazemīgs. Tad jūs atradīsiet atvieglojumu savām dvēselēm. Jo mans jūgs ir patīkams un mana nasta viegla. Šodienas lūkšana. Tēvs, patiesi šī dzīve ar tās bēdām un grūtībām, salīdzinot ar prieku mūžībā kopā ar tevi, ir mazāka par pilienu jūrā. Es atdodu tev savas nastas. Paldies par tavu klātbūtni manā dzīvē, gan šodien, gan neizmērojami vairāk mūžībā. Jēzus vārdā. Āmen.